Rīt visā Latvijā notiks lielā talka, taču Ogres novads ir viens no retajiem, kurš talkā nepiedalīsies. Tās rīkotāji atsaukuši palīdzību strādāt gribētājiem, jo novada pašvaldība nesot atļāvusi ogrēniešiem talkot publiskās vietās. Talkas organizētāji bija gatavi nodrošināt bezmaksas atkritumu izvešanu, taču stāsta, ka to darīt viņiem liekts. Ogres domē gan apgalvo, ka noticis pārpratums. Turpina Madara Līcīte. Šāda ogre izskatās apkārtne pie sociālajām mājām, un tieši šo teritoriju vietējās lielās talkas dalībnieki rīt plānoja satīrīt. Sazvanīju Ogres komunikāciju atbildīgo darbinieku, man norādīja. Tālāk viņa pateica, ka viņa šo nevar lemt, ka viņa jāsazinās savu vadību. Attiecīgi pēc kaut kādām stundām 4-5 viņa man atzvanīja un pateica, ka diemžēl, bet mēs drīkstam talkot privāti īpašumā, bet pašvaldība savus īpašumus sakops pati. Ogres doma norāda, ka neko nav aizliegus un noticis pārpratums. Pašvaldība nevienam neliek talkot, lai arī vietvera nav plānojis savākt atkritumus un izvest organizētā veidā. Ogres nodi iedzīvotājs vērsies ir Ogres komunikācijās pie sēdnieku uzrauga, kuram nav bijusi informācija par to, kā saskaņot šo konteineru un ir jāvēršas Ogres namsaimniekā. Ogres novads lielajā talkā nepiedalās jau vairākus gadus, jo katram zemes gabalam ir saimnieks, kuram jāuztur kārtība, uzskata pašvaldībā. Absolūti. Mēs absolūti pieņemam, jo talka ir brīvprātīga, gan no talcinieku puses, gan no pašvaldības puses. Tā kā man ir žēl, kāpēc tas ir, es nevaru saprast. Strādāt gribētāji norāda, ka bez pašvaldības līdzdalības lielajā telkā aktīvajiem iedzīvotājiem savākti atkritumi tuvākajos atkritumu savākšanas punktos ir jānogādā pašu spēkiem un par saviem līdzekļiem. Tāpēc dalība telkā ir apgrūtināta un sagaidāms, ka aktivitāte šādā gadījumā būs ievērojami mazāk. Madara Līcīte, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.